Labdien! Ventspilī, Latvijā un pasaulē. Kādi tad mēs esam šeit Latvijā, kur ir mūsu mājas? Nu, es teikšu tā, kā es kādreiz mammai teicu, kad uzdevu jautājumu, kur tie bērni rodās un kas tur bija, ne vārda. Un es teicu, ir nu gan dīvaini, darīt jūs varat, bet runāt nevarat. Un cik varēja izsecināt no tautas dziesmām, tik es izsecināju. Toreiz teicu, ka es esot ļoti gudrs bērns, tad jau droši vien, ka tā arī bija. Un mums te bija avīšu kiosks, kur strādāja augstanti, lai viņai viegli smilts. Un tur bija ne tikai avīzes, tur bija arī grāmatas. Un man mamma nopērka grāmatu, pat viņa to mūžā neizlasīja. Bet es gan 12 gadu vecumā. Un ziniet, kas tas bija? Bokačo Dekamerons. Visu izlasīja grāmatu pamatību. Mani secinājumi toreiz, 12 gadu vecumā, es nekad, kā sieviete, nebūšu vīriešu rokās. Ne lele, ne īpašums. Paldies, Bokačo. Bet secinājums jau parasti mēs izdarām paši. Ja mēs neļaujam citiem sevi ietekmēt. Arī šobrīd tas uzskats, ka bērns ir mazs un muļķis, viņš neko nesaprot, vēl joprojām funkcionē. Piemērs. Vecmāmiņa klausās manas video, mamma klausās, bērniņam 3 gadi, un bērndārzā jautājums, kas jums ir Latvija? Un bērns atbild, Latvija ir manas mājas. To, ko es te atkārtoju bieži un ļoti ilgi, un es teikšu katru dienu. Un līdz šim bija uzskats, kur tad to viņi varēja zināt? Viņi arī te, viņi arī dzird. Un šobrīd, ņemiet vērā, bērni dzird un atcerās labāk nekā jūs pieaugušie. Neturiet bērnus par muļķiem. Viņi visu saprot. Viņi arī dusmojās, ja pieaugušie runā vienu un rīkojas pavisam savādāk. Un kāpēc būtu jādzīvo melos? Nesaprot. Kāpēc būtu jānoliedz savus ķermenis? Jo šis ķermenis ir mūsu dvēselē mājas. Tas, kad viss vajadzēja uztaisīt tādas plakanas kā bārbijas no divu puses nevajag gan. Nevienam nav tiesības otru cilvēku kritizēt, tev tur kaut kas pareizi vai nepareizi, lai paskatās uz sevi. Un tāpēc man ļoti patīk bērni, kas runā pretī. Es nerunāju par rupjībām, kas nāk no ģimenes, nevis no svešiem. Katram ir tiesības sev aizstāvēt. Tāpat, kā mammai ir jāizstāv un jāsargā savi bērni, tad, ja viņiem tiek darīts pāri, bet nevis tad, ja bērni dara pāri kādam citam, un mamma to negrib redzēt. Arī tā mums tagad notiek. Tas viss ir redzams bērndārzos un skolās par to, ka bērns ir pieaugušo spoguls un tur nevar noslēpt. Par to, ja ģimenei ir vardarbība, tad vardarbīgs ir bērns. Un vardarbība nav tikai siksna un bārskungs, bet vārdi. Un bērniem, un arī jums mīļie pieaugušie jāsaprot, pa katru vārdu, ko jūs pasakat arī dusmās, nāk atbildi tūlīt pēc 5 minūtēm. Tagad ir vīrusa laiks. Bet kaut kā aizmirsuši, ka vajadzētu ievērot distanci, ka pietiek. Un ir arī slimnīcās cilvēki, un arī mirst cilvēki ļoti daudz. Un tiem, kam ir hroniskas slimības, tiem ir jāiet vakcinēties, un balstu vakcīnā ir jābūt katru gadu. Un hroniskas slimības nav tikai vecām tantēm onkuļiem kā man, bet arī daudz jaunākiem cilvēkiem. Es runāju par to grupu vīriešu starp 50 un 60. Ko ir problēmas ar veselību, bet ārsts neklaus. Ne vakcīna pie vainas un pat ne vīrus. Vīrus brīžiem cilvēkiem pieliek pēdējo punktu. Jo pats sevi ir darījis pāri. Jā, smēķēšana, alkohols, pārēšanās, aplamēšana, tie mūžīgie šašliki, kas ir ļoti kaitīgi, jo gaļa nav jādedzina un viņai nav jābūt ar oglēm. Tā nav tā ogle, kas puncintim palīdz labāk justies. Tā ir pavisam cita ogle. Un šodien mutu virina tiem, kam nav zināšanas.
Neklausieties viņiem. Neskatieties to, ko viņi tur dara un runā. Tā ir viņu agonija, tās ir viņu bailes. Jums nav zināšanas, viņus var iegūt. Grāmatās, filtrs ir, un šodien nav ieteicams braukt kaut kur citur, jo šeit ir visdrošāk. Es nu pat klausījos. Vācijas ārlietu ministrs lūdza savus tautiešus nekur nebraukt, jo vācu turisti nošāva. Un tas var notikt. Nevajag izaicināt. Jau tā pasaule ir ļoti agresīva, tāpēc, ka agresivitāte nāk no bailēm. Brūk vecā sistēma. Un sistēma jau arī ir uz zemeslodes. Šobrīd, kāpēc ir tās dīvainās izjūtas, un ticiet man, tam nav sakara ar medicīnu, viss šie reiboņi, kas zeme, ir pilna, nav tāds stūris, kur šīs zemestrīces mūs neietekmē. Balis it kā nav nāvējošs ap 5, bet mēs to jūtam. Arī naktīs nevar gulēt, mēs mostamies, mēs to jūtam. Mēs jau vienmēr to esam jutuši. Nekad neviens visu nakti nav nogulējis, tikai parasti neatcerās, jo pagriežas uz otriem sāniem. Bet, ja sāku mocīties ar domāšanu, kāpēc tā un kāpēc šitā, tad jau vispār nevar aizmirst. Kāpēc ir mazu bērnu jautājums? Pieaugušiem ir jāmācās. Un ja jūs kaut ko nezināt, tad ir jājautā tiem, kam tās zināšanas ir. Meklējiet palīdzību, ja jūs netiekat galā ar sevi. Metiet nost lepnību, augstprātību un iedomību. Un tad jau galā tiksiet ar šo čūpošanos un šīm lielajām pārmaiņām. Atā!